Nu, tad viens bīstams sporta veids. Tā nav makšķerēšana, ko es rādu. Japānā sievietes atklājušas jaunu veidu, kā uzlabot savu ķermeņu aprises. Viņas tiešām nozīmē cīnās, lai būtu labā formā. Treniņus varētu salīdzināt ar skatiem no Quentin Tarantino filmas Nogalināt Bilu, jo to laikā ar samuraju zobeniem bruņotas sievietes atveido senu kaujas mākslu kustības. Taču tā vietā, lai nogalinātu īstus uzbrucējus, šis sievietes cīnās ar tādiem mūsdienīgiem pretiniekiem kā liekām tauku krociņām un 21. Gadsimta steidzīgās dzīves radīto stresu. Utako Takano ir galvenā sieviešu zobenu cīņu nodarbību instruktore. Šī smagā sieviete ir pieredzējusi kaskadieri, kurai ir pamatīgi pieredze gan laikmetīgu drāmu, gan gangster filmu uzņemšanā. Utako Takano stāsta, ka treniņus apmeklē dažādas sievietes. Mājasaimnieces, biroja darbinieces, jaunās mammas, kuras visas lielākoties vieno spriedzi un uztraukumu ikdienā. Cīņu nodarbības esot iespēju uz pāris stundām iekļūt fantāzijas pasaulē, kur par izdzīvošanu jācīnās ar zobeniem. Turklāt sievietes apgalvo, ka pēc treniņiem visi ikdienas kreņķi piemirsušies. Kiyoka Sumi, kas arī ir cīņu treneri, uzsver samuraju cīņu nozīmi fiziskās formas uzlabošanai. Viņa stāsta, ka zobenu kāju laikā tiek nodarbināti muskuļi, kuri citkārt netiek iesaistīti. Treniņa laikā ne tikai jānotur un jāvēzē zobens, nodarbinot rokas un plecu joslu, bet arī jāiesaista īpaši sievietēm aktuālie vēda, riegurņu joslas un kāju muskuļi. Treniņos izmantotās zobenu cīņas gan nav īsta kaujas māksla kā džudo vai karatē, bet uzstāšanās māksla. Tā tikus iemūžināta daudzās Japānas filmās un iespaidojas arī tādus režisorus kā Clint Eastwood un jau pieminēto Tarantino. Iepriekš šādi treniņi tika izmantot tikai aktieru apmācīšanai un cīņas skatu horeogrāfijas veidošanai. Taču pēdējā laikā tie pieejami pilnīgi visiem interesantiem un izveidots arī speciālas grupas tikai sievietēm. Interesanti, ka treniņos drošības nolūkos tiek izmantoti koka zobeni, kas ietīti folijā. Taču katra nodarbība tāpat sāks ar treneru pamācību, ka, lai gan ierocis nešķiet bīstams, ir jāievēro zinām piesardzība. Nodarbībās ir jāgūst nevis traumas, bet gan prieks, uzvedot pēc iespējas ticamāku un iespaidīgāku cīņas priekšnesumu.